Sveiki! Jūlija vidū pasauli pāršaus šokējošs incidents, kas iespējams ietekmēs ASV turpmāko politiku. Proti, notika mēģinājums nogalināt Donaldu Trumpu priekšvēlēšanu kampaņas mītiņā Pensilvānijas štatā. Pēc terorakta Trumpa reitingi ir strauji pieauguši, un saistībā ar to visu ir parādījušās arī dažādas sazvērestību teorijas. Kā notika atentāta mēģinājums, un kāpēc varas iestādes nereaģēja uz cilvēku brīdinājumiem, ka turpat blakus uz jumta, visiem redzamā vietā atrodas kāda aizdomīga persona. Par to un vēl daudz ko citu video turpinājumā. Incidents izraisīja pamatīgu šoku visā pasaulē. Kāds vispār varēja tikt pieļauts, jo Trumpu apsargāja nevis kaut kāda apsardze, bet gan valsts struktūra, drošības un slepenie dienesti, citiem vārdiem sakot, labākie no labākajiem. Un ņemot vērā visu to, tiek pieļauts, ka mītiņa laikā kāds 20-gadīgs ar šauteņu bruņojies puisis netraucētu uzkāp uz jumta, kas atrodas tikai 140 metrus no tribīnes, uz kuras uzstājās Trumps. Tagad detalizētāk pastāstīšu par to, kā tas viss notika. Pastāstīšu par šāvēju, viņa motīviem un vēlāk ķersimies klāt arī dīvainībām, kas ap visu atentātu mēģinājumu apvīts. Ir 13. Jūlija svelmains rīts, un Donalds Trumps uzstājās priekšvēlēšanu kampaņā Pensilvānijā. Uz tikšanos ar viņu ieradušies 10 000 viņa atbalstītāji. Pēc pāris dienām ir paredzēts, ka Republikāņu partija viņu oficiāli nominēs kā galveno kandidātu uz gaidāmajām prezidenta vēlēšanām. Tas norisināsies novembrī. Pensilvānija ir viens no 6 ASV štatiem, kas ir vitāli svarīgs, lai Republikāņu izvirzītajam kandidātam varētu nodrošināt uzvaru vēlēšanās. Trumpa atbalstītāji lielākā daļa atrodas skatu uz priekšā, kā arī speciāli izbūvētos sektoros – pa labi, pa kreisi un aiz skatuves. Trumpa personāls un apsardze, tostarp arī slepeno dienestu aģenti, atradās uz skatuves ap prezidenta kandidātu. Aiz skatuves un skatītājs sektoru atradās 3 lielas ēkas, un galējās ēkās uz jumta bija slepeno dienestu snaiper pozīcija, kuru galvenais uzdevums bija novērot tuvējo apkārtni un novērst briesmas jau priekšlaicīgi. Pirms nav par vēlu. Snaiper redzam arī skatītāju filmētajos video. Ir pagājušas pāris minūtes kopš viņa uzstāšanās sākuma, kad Trumpa virzienā tiek raidīti vairāk šāvienu. Īsti pirms apšaudes viņš pagriežas pa labi un norāda atbalstītājiem, lai tie pievērš uzmanību ekrānam. Tajā pašā mirklī vairāk skatītāji pamana vīrieti ar ieroci uz netēlu esošās ēkas jumta, un tas nav drošības dienas snaiperis, jo atradās pilnīgi uz citas ēkas jumta. Ieraugot aizdomīgo vīrieti, apmeklētājs skaļi brīdināja drošības dienestu, kliedzot, ka viņam ir ierocis. Tomēr bija jau par vēlu. Uzreiz pēc brīdinājumiem tika raidīti vairāki šāvieni. Viena no lodēm pat tika nofilmēta. Skaidrs ir viens – gaišā dienas laikā kāds mēģinājis veikt atentātu pret prezidenta kandidātu. Trumpam trāpa, taču viņš tiek cauri vien ar nelielu traumu. Šāvējs atrodas uz ēkas jumta, aptuveni 140 metrus uz ziemeļiem no skatuves. Tas ir 20 gadus vecais Tomas Matthew Crooks. Viņš ir bruņojies ar AR-15 pusautomātisko šauteni. Ieroci likmīgi bija iegādājies viņa tēvs. Sākotnēji Crooks izšauj 3 reizes. Kā daudz eksperti vēlāk secinās, tad tas, ka viņš tajā momentā pagriez galvu pa labi, izglāba viņu no nāves un tieši trāpījuma galvā. Viņš noliecās aiz skatuves piedestāli, un pēc aptuveni 3 sekundēm ap viņu saskrēja slepeno dienestu aģenti un nosedza viņu ar saviem ķermeņiem. Tieši pēc tam Crooks izšauj vēl 5 šāvienus skatuves virzienā. Pēc pirmā no tiem snaiperi uz ēkas jumta, kas atradās kreisajā pusē aiz Trumpa, beidzot pamana šāvēju un ir gatavi teroristu iznīcināt. Citi avoti apgalvo, ka tieši viņi neutralizēja teroristu, taču paši slepenie dienesti paziņoja, ka viņu neutralizēja Trumpa personīgā apsardze. Aptuveni 40 sekundes pēc tam, kad Crooks uzsāka apšaudi, slepenie dienesti rācijās paziņoja, ka uzbrucējs ir ticis neutralizēts. Savukārt apmēram 75 sekundes pēc nogulšanās uz zemes, Trumps drošības dienesta darbinieki ieskauts pieceļas un atbalstītāju virzienā paceļ dūri ar vārdiem "Cīnamies!" Bildes no aprakstītā momenta uzreiz strauji izplatās internetā un domāja, ka jau kļūšas par vēsturiskām. Tālāk atbalstītāji uzmundrināts un slepeno dienas pavadībā viņš dodas uz savu bruņoto auto, kas viņu transportē uz slimnīcu. Kā jau minēju, par šo atentātu mēģinājumu ir ļoti daudz jautājumu, uz kuriem konkrētu un tiešu atbilžu nav. Tieši tādas situācijas mūsdienu modernajā informācijas un tehnoloģijas laikmetā rada arī dažādas sazvēristību teorijas. Rodas pirmais jautājums. Kāpēc slepeno dienas snaiperi laicīgi nelikvidēja draudus, pirms vēl apšaude vispār sākās? Analītiķi sociālajos tīklos X jeb Twitterā secinājuši, ka vismaz tie snaiperi, kas atradās uz ēku jumtiem aiz Trumpa, tajā brīdī pārbaudīja tā
tālāko perimetru un to, ka uzbrucējs izvēlēsies tik tuvu un visiem acīm redzamu vietu, nevienam pat nebija ienācis prātā. Tagad sīkāk par pašu šāvēju un to, kas tad bija viņa motīvs šādam solim. Tomas Metju Kruks iepriekš nebija sodīts. Viņš bija Republikāņu partijas atbalstītājs, bet tas netraucēja viņam 2021. Gadā ziedot $15 kādai demokrātu organizācijai. Viņam bija abonements kādā vietējā šautuves klubā. FBI pārmeklējot viņa māju un automašīnu abās vietās atrada aizdomīgas ierīces. Izmeklēšana turpinās joprojām. Lielākā daļa pasaules valstu līderu, tostarp pašreizējais ASV prezidents Džozefs Baidens, oficiāli ir nosodījuši terorakts pret Trumpu. Bilde, kurā redzams Trumps, asiņains, taču nesalausts, ar paceltu dūri un Amerikas karogu fonā, noteikti kļūs par ļoti spēcīgu simbolu viņa priekšvēlēšanu kampaņai. Nepilnu pāris minūšu laikā, pēc neveiksmīgā mēģinājuma nogalināt eks-prezidentu Donaldu Trumpu, internetu pāršalca joku, mīms, dažādas sazvērstību teorijas un dezinformācijas virpulis. Taču, kā apgalvo Bostonas Universitātes komunikāciju koledžas jauno mēdīju studiju profesors Chris Wells, tas viss jau ir pieredzēts agrāk. Vienīga atšķirība ir tāda, ka tagad likmes ir daudz lielākas. Viņš uzsver, ka šis bija pirmais atentāta mēģinājums, kas noticis mūsdienu moderno tehnoloģiju informācijas laikmetā. Taču publikas tūlītējā reakcija tiešsaitē nekādi neatšķirās no, teiksim, citām masu šaušanām vai līdzīga mēroga krīzēm. Šādos krīzes brīžos ir vērojama virkne sazvērstības teorija, saka Vels, kurš pēta politisko komunikāciju un to, kā sabiedrība iegūst informāciju par politiku. Mēs to redzējām Bostonas maratonas sprādzienā 2014. Gadā, kad tiešsaites pētnieki bija tik ļoti pārņemti ar šīm teorijām, ka galu galā kļūdaini identificēja trīs cilvēkus, kuri pēc viņu domām bija atbildīgi par sprādzienu. Pirms vēl policija bija izmeklējusi lietu līdz galam. Tas ir tikai dabiski, ka gribas aizpildīt informācijas nepilnības, jo īpaši pēc šokējošu notikumu, ka daudz, kas nav zināms un pārbaudāms, saka Vels. Tāds arī bija šokējušo notikumu gadījumā 13. Jūlija mītiņā. Kā jau iepriekš minēts, federālā dienesta identificēja šāvēju kā 20 gadus veco Tomasu Kruku. Slepenā dienesta aģenti paziņojuši, ka Kruks izšāva vairākus šāvienus no AR-15 tipu šautenēm, nogalinot vienu mītiņu apmeklētāju un smagi ievainojot divus citus, pirms tika nogalināts, jeb neutralizēts. Taču joprojām nav atbildēts svarīgiem jautājumiem. Kāpēc Kruks šāva uz Trumpu? Kādi drošības trūkumi ļāva viņam piekļūt tik tuvu skatuvē? Ar brīvu skatu uz prezidenta kandidātu. Šāda mēroga izmeklēšana ar tik augstu likmi prasīs mēnešus, varbūt pat gadus. Pa to laiku cilvēki internetā var brīvi spekulēt ar informāciju, kā arī pasniegt to politiski izdevīgā veidā. Gandrīz uzreiz pēc atentāta mēģinājuma daži labējās pārni piekritēji sociālajos tīklos sāka nepatiesi vainot prezidentu Džo Baidenu. Daudzi apgalvoja, ka viss notikums ir inscenēts, kas arī neatbilst patiesībai. Profesors uzskata, ka konkrētajā gadījumā sazvērstību teorijām liels piekritēju skaits nav, un to, ka līdzīgos gadījumos vienmēr izplatās līdzīga veida teorijas. Moderno tehnoloģiju informācijas laikmetā ik katrs no mums ir liecinieks dažādiem šokējušiem notikumiem visā pasaulē. Tostarp traģēdijām, masu slepkavībām un pat politiski nozīmīgu personu atentātu mēģinājumiem. Šis bija unikāls gadījums, jo bija pirmais tāda mēroga atentāts interneta laikmetā, kur informācija izplatās ļoti ātri. Tāpat laikā radot arī neskaitāmas sazvērstību teorijas. Kā jums liekas, vai slepeno dienestu pārlieku novēlotā reakcija bija dienestu nekompetence vai arī apzināts solis? Rakstiet komentāros. Visu labu!